Šis ir pieci. Jā, ceturtdienās no 7 līdz 8 vakarā pieci brauc laikā Kaspars Mauriņš kopā ar minētajiem jau diviem kungiem. Kas tas Kaspars Mauriņš tāds ir? Tas, tās nav dzirdēts, tas esi Mauriņo. Tas pats, piesak sev, kā tas esi. Pats. Labi, ceturtdienās es būšu Mauriņo. Paldies, šajā stundā tu esi Mauriņo. Paldies, Mauriņo. Un atkal atgriežamies Bulzājā, kā jau teicu, šodien Latvijas basketbola līgas pirmsezonas apskats. Sezona sāksies jau 1. Oktobrī. Fantastiska sezona. Fantastiska sezona solās būt, jo ļoti intriģējoši sastāv komandām. It īpaši Barons kvartāls solās būt ļoti intriģējoši nākamajā sezonā un viens no spēlētājiem, kas papildinās komandu, ir viens cits kā Kristaps Valters. Sveiks, Kristap! Labu vakar, ap divas seksīžiem, tīrieši un Mauriņiem. Es teicu, Kristaps atnāks un reiz ballīti sāksies. Paldies! Kristap vai Adolf, kā tev sauc Latvijas basketbolā? Sestdien vārdien Adolfiem! Klausies, vasara beigusies, jāsvin. Jāsāk strādāt. Jā. Tev viss vasaras svin. Ko, Adolf, vasara beigusies, jāsāk strādāt, sākusies sezona? Protams, visu laiku jau vasarā jau arī, nu, pa brīvo laiku jau kaut kas jādara. Tā jau nav tā, ka visu laiku atpūšās. Nu, ģimene ir viena lieta un darbs ir otra lieta. Kristap, oficiāli pieteikumā tu vēl neesi, bet tu arī pats neslēp un informācija kuluāros liecina, ka tu nākamajā sezonā vismaz sākumā būs Barons kvartāls sastāvā. Pastāst, kā tas notika? Jūs, tu, kam, kas izrāda iniciatīvu? Tu vai Ivo Zone vai kā? Kā līdz tam nonāca? Nu, vispār bija doma uzspēlēt man, Kasparam un Sandi vienā komandā kopā. Un es domāju, ka tā ir Rīgas komanda, jo mēs dzīvojam visi Rīgā. Un nevienam nebija kontrakta. Un es domāju, ka gribam spēlēt Barons. Un vienojamies ar Ivo Zonu un Edgaru Teteru, ka mēs sāksim trenēties. Un, tā arī trenējāmies un līdz pat šai dienai arī epizodiski trenējāmies arī pie Barons. Klau, cik gadus tu neesi LBL spēlējis? Pēdējo reizi 2004. Gadā konto, nu, man liekas, vai ne? Konto tas bija jāatkal. 10 gadi. Klausies, kāds sajūts nav? Stresiņš nav? Nē, nu, tagad nu, Latvijas publika atrādīties. Es domāju, skatītāji uz no spēlēm tevs, nāks. Jā, jā, un no tevs prasīs. Viens ir skatīties pa televizoru, otrs būtu laukumā spēlēt par tiem spēlētājiem. Un tie ir spēlētāji, kas tajā laikā varbūt gāja kaut kādā 5. Klasē, tajā viņi spēlē LBL. Tā kā būs interesanti un man pašam arī, nu, tā lai saka, būs tā kā viens no tādiem sagatavošanās posmiem plus iesākt sezonu dabūt spēļu formu sezonā. Klau, ko tētis teica par jūsu šo foršo ideju? Tēti pa treneru, vai tēti pa treneru nevarēja paņemt? Tētiem jau patīk vienmēr tādas idejas, tāpēc, ka... Nu, bet pa treneru viņi arī zonēm nevarēja pierunāt. Valds Valters, vēl treners, nu tur vispār, ja jūs spēlēt kaut kādā daudzā sporta mamā... Viņam basketbols tu... neinteresē. Ā, nu pareizi, jā. Viņš uz overtime pienāks. No. Kristap, kā tas nākas, kad tev tādā vecumā un pēc tik labas sezonas, kā piemēram Turcijā pēdējā, kur Eirokausā tev nepilni 10 punktu mačā vairāk kā 5 piespēles, Turcijas līgā 12 punktu, 4,3 piespēles. Kāds nāks, ka tu esi bez darba nopietnā līmenī šī zona sākumā? Nu, pirmkārt, tev ar Ukraini jau saistīts viss ir, tāpēc, ka daudz spēlēti ir bez darba un arī Ukrainā daudz, kā lai saka, amerikāņi spēlē un viņiem varbūt ir... Tā cena nedaudz zemāka. Tad Ukrainas amerikāņi ir izklīduši pa Eiropu. Jā, tagad, daudz izklīduši pa Eiropu, plus vēl tā krīze. Nu, bija iespēja parakstīt līgumu uzreiz pēc sezonas ar divām komandām, bet... Kādām? Nu, neatceros, bet bija. Tad tu nožēlo tagad, kad neparakstīji? Nu, vai tad man bija, pirmkārt bija, man bija gaidāms pieaugums septembrī, un es negribēju izlemt uzreiz pēc sezonas, tāpēc arī nolēmu gaidīt, un arī tagad arī ģimenes baini. Pieaugums, Kristap, apsveicam tev ar ceturto bērnu. Kristaps Valters, četri bērni tevs. Pulk, tu esi jāņems. Trīs bērni tevs. Buļ. Bet viņam vienā reize, nu tas ir cits kā. Arī, nu, bet tev... anyway. Edžiņ. Bet Kristap viss cieņa edžiņ, cik tev? Divi. Maz. Gan jau būs. Turpin. Nu, ko tev vēl izstāstīt? Tā tad... kā tev tur gāja viss ar to klubu? Tu domā ar... Ja, nu, tiešām, kāpēc nevarbūt neesi Eiropā kaut kur, Turcijā vai vienalga? Nu, pirmkārt jau samaks. Nu, tādā ziņā, kad tas piedāvājums, kas nāk, tas ir vienkārši, nu, tāds, ko es negribu pieņemt, un es arī par to klubu baigi nedomāju, jo tomēr es, kā jau es teicu, pa ģimene apsvērumu dēļ, es gaidīju, kad nāks pasaulē man meita, un tāpēc arī baigi nesteidzos, un vispār ir plāns tāds palikt Latvijā līdz decembrim. Oho, ziemsēks sagaidīt. Jā, un tad noteikti. Klausies, tu sāk runāt par naudām. Eiropas līmenī 11 000 eiro mēnesī, tas šodien ir daudz vai maz? Tas ir daudz. Tas ir daudz, un Spānijā šobrīd Estudiantes
amerikānis, kas spēlē pamat pieciniekā, spēlē 20 tūkstoši eiro gadā. Gadā? Jā. Tas ir 2 eiro mēnesī. Oh. Tas ir 2 eiro mēnesī un viņš ir, ir piecinieks spēlētājs. Tā kā. Bet, nu, tā, bet, man, tu to man tiku aģents. Nu, pateic tādu informāciju. Ja tu gribētu būt Spānijā, tev jau būtu jāsamierinās ar ļoti ievērojumu algu samazinājumu. Jā. Kāpēc es jautāju, tāpēc, ka mums ir arī Latvijā cilvēki, kas šādi pelna šo sezonu, tas ir nākamajā sezonā. Tu domā, ka tīri, kas spēlē basketbolus, kas spēlē basketbolu, jā. Nu jā, protams, bet pa to iet runa, ka Latvijā varbūt ir daudz vairāk pelna nekā kāds spēlētājs Spānijā. Tā kā Eiropā šobrīd situācija ļoti slikta. Tad Baroni papildinās tu, Kaspars Kambel šobrīd, jā, tas ir nolems jau? Tas ir jau... Par 99% mēs varu pateikt, ka 1. oktobrī mēs abi divi iziesim laukumā, bet... Kas ar Gats Jahovičs? Gats Jahovičs ir arī trenējās ar komandu, varbūt viņam nedaudz maz mikrotrauma, par to es neesmu pārliecinās, bet noteikti, ka viņš arī būs Barons sastāvā arī vēlāk, bet un par Sandi ir atklāts jautājums, tā kā ar Ivo tā kā pateica, ka nu... Vēl viņš nav gatavs ņemt, jo to ir liela likuma liek uz Artur Brīci. Varbūt spēlējošo treneri jāņem Sandi. Tā būtu nebūtu slikta ideja, bet jo, nu... Jo viņam arī solīdz vecums, viņš domāju, varētu kaut ko pamācīt. Bet nu, es domāju, ka tas jautājums ir atklāts un Sands varbūt arī mums patrenēsies. Un... Piešmieksiet ar kampu abiem. nu. Ja gribi, lai mēs ejam laukumā Sandi arī vajag, jā? Mafija, mierīgi. Tur vēl ļoti daudz draugi ir Edgars Vesela sarakstiņu uztaisīja no 2009. Gada, kas ir bez darba. Un kur arī varbūt vajadzētu Pirnāt Barona. Man tev tāds jautājums. No 2009. Gada izlases modeļa, tas ir pēdējo reizi, kad tu spēlēji Valsvienībā. Trīs spēlētāji ir beiguši spēlēt. Tas ir Aigars Vītols, kurš nav vairs aktīvi basketbolā. Uvs Helmans un Artūrs Talbars, kas ir treneri. Tad ceturtajam spēlētājam Kasparam Bērziņam ir līgums, kas Samārs Krasnī Krīļa. Pārējie astoņi ir šobrīd bez nopietnas darba vietas. Kristaps Valters, Sands Valters, Gats Jahovičs, Šarmans Čēl, Roberts Rolands Freimans, Kristaps Jančenoks, Jānis Blums, Ernests Kalve, Sands Valters gan nebija toreiz sastāvā, bet viņš bija aktīvs kandidāts. Kāpēc Kristap ir tā, ka jūs it kā tomēr, nu vēl spēka gados, nu labi, varbūt Kambalam un Sandim ir šie gadi, jā. Jau, mēs noteikti atkal pie tās okrajas 30. Nu kā jūs runājat, kad noteikti, kad komandas gaida, kad spēlētāji nositīs, kad nolaidīs cenu un uz to mēģina izbraukt cauri. Un sākumā neņem pa tādu ciparu tos spēlētājus, paņem varbūt kaut kādu lētāku, un tad, ja kaut kur notiek un viņiem nav varianta noteikti, ir, tad ir šans kaut kur parakstīt kaut kur. Tā kā pirmās traumas vai vēl kaut kur, jā. Un arī jūs varat teikt, ieturat pauzu un tagad sākās cīņa. Kurš pirmais lūzīs, kur puse pirmā? Pa to iet runa, jā. Tā kā mēs jau šodien smējāmies, kad vispār ir Eiropā daudz spēlētāji, tā ir bez darba, ka varētu uztaisīt pat ļoti labu Eirolīgas komandu no tiem spēlētājiem, kas ir bez darba visā Eiropā. Krista, piedomājies šo komandu, LBL, ko es nosaucu. Šito komandu Latvijas LBL čempions būtu, nu, mēs pat īsmā neiespringt tā īpaši. Lūk, Kristaps paziņo, es domāju, es ar Eirokausā varētu spēlēt, pieņemot, ka jūs esat labā formā viss. Noteikti, nu, ja mēs vēl Andri paņemt. Pareizi, vēl Andris, nevis Sandris bija, Sands, bet Andris Biedriņš, kurš vispār aizmirst pieminēt. Sands jau bija, bet viņš traumu dabūja, toreiz neaizbraucis. Pilnumais, Andris Biedriņš arī nav, tad 9 spēlētāji no 2009. Gada modeļi ir bez darba, ja jūs visi salikt vienā komandā. Nē, nu, tas praktiski nav iespējams. Tas nav iespējams, tas nav iespējams. Ja dabūn labu sponsoru, tad mierīgi. Nu, ko ejam pēdējā mūzikas pauzītē? Mauriņo, vārds tev, un tad atkal atgriezīsimies un parāsim ar Kristapu Valteru. Ceturtdienās no pulksteni 7 līdz 8 5 LV pārvēršas par sporta radio. Bullseye sporta šovs ir eterā. Paldies, Mauriņo! Turpinām Bullseye ciemos Kristaps Valters, jeb Adolfs, pēdējās 5 minūtes. Kristap, ja tu gribēsi aizbraukt tagad no Barons prunkt, varēsi to viegli izdarīt? Kādas tev līguma attiecības ar šo komandu? Ir kaut kāda izpirkuma maksa? Protams, ir. Nē, mēs esam mutiski vienojušies ar Ivo, kad es trenējos ar komandu, un kamēr man nav līgums, tamēr es pārstāvu Barons komandu oficiālā spēlēs bez atalgojuma. Abām pusēm izdevīgi. Līdz ar to arī turēs aizbraukt, kādien tu vēlēsies. Jā. Un tas pats arī ir Kaspar Kambal? Jā, tas ir Kaspar Kambal. Idejiski tā, lai palīdzētu arī jaunajiem izaugt arī un. Starp citu, viens no tiem uzdevumiem treniņos droši vien ir strādāt indoli arī ar Dāvizonu. Nu, noteikti arī, jā. Kā ir viņu? Ir varianti, ir tur potenciāls? Latvijas līmenī. Jā, Latvijas līmenī viņš varbūt labs spēlētājs, viņš strādās un neizies no zāles ārā. Kas viņam varbūt pietrūkst? Fiziskā sagatavotība? Augums. Augums un, protams, fiziskais jau visiem vajadzīgs. Tāpēc jau jūs redzat, kā amerikāņi parādīja pasaules čempionātā, ka fiziskais dominē. Starp citu, parunāsim par pasaules čempionātu. Mēs zinām, ka tu daudz skaties arī starptautisko basketbolu.
Kas notika ar Spāņiem ceturtajā finālā? Tāds spiediens, ka tāda meistara viss... Es domāju, ka viņi otro gadu, otro reizi netika galā ar to spiedienu, ko toreiz zaudēja Krievijas izlasē finālā, to tad zaudēja Francijai. 2007. Gadā. Jā, 2007. Gadā un tad zaudēja Francijai. Un arī interesanta lieta, ka Markam Gasolam tajā dienā piedzima bērns. Jā, nu viņš izskatījās neizgulējies galīgi. Galīgi un komanda galīgi nebija gatava tai cīņai. Izskatījās, ka viņam pašam piezinējās. Nu viņam likās, ka viņi jau ir finālā ar vienu kāju. Kā. Spāņiem notika tas pats, Edgar. Spāņiem notika tas pats, Edgar, kas ar Leišiem notika Lietuvā Eiropas čempionātā. Tu ļoti labi atceros. Ceturtajā finālā pret Maķedoniju. Bet tad vēl ar tie, nu Lietuva neizskatījās tik traģiski kā Spānija pret Franciju. Nu pilnīgi nekādu. Nu, pirms tam lido pa laukumu. Es vispār brīnos, ka tāda līmeņa meistara arī lūst spiedienu priekšā. Nu. Tā redz notiek. Gadās vienu melnu dienu, un tas jau nav, tas nav varbūt meistarības pēc. Tas ir varbūt vienkārši kaut kāda sakritība, un tā bija jānotiek un visā. Kristap, pavilksim paralēles. Nākamgad Eiropas čempionāts Latvijā. Ko tas vispār tev kā basketbola patriotam nozīmē? Nē, nu es domāju, ka tas ir ļoti liels solis Latvijas basketbolā, jo tas ir, tā, man liekas, nemaldos pirmā reize, ja, kad 1937. Sievietes ir rīkojušas, nu sievietes ir bijusi, jā, bet tas ir tiešām liels solis, bet tā ir liela atbildība arī. Tā kā tas būs liels spiediens gan spēlētājiem, gan visiem Latvijas basketbolam. Tā kā visi priecājās, bet nu jāgatavojās vairāk ir psiholoģiski nekā ar pārējām lietām. Redzot, kas notiek ar Spāņiem savā laukumā rūdītiem meistariem, mums tomēr izlases nav tik tāda meistara, kas ikdienā spēlē Eirolīgā vai NBA, tur bija tikai NBA un Eirolīga sveči, 6 NBA, 4 Barcelona un 3 un 2 Real vai otrā. Tad mums tāda nav. Vai tas, ka Eiropas čempionāts ir Latvijā, ir pluss tieši rezultāts ziņā Latvijas izlasē vai tomēr? Es domāju, noteikti, ka pluss un tas ir mums jau tomēr pavilks basketbolam un pavilks un tā ir grupa. Un grupā parasti komandas izšaujās sākumā un es domāju, ka tas būs liels pluss un arī palīdzība Latvijas izlasē kaut kur beidzot tik tālāk. Kristap, vai tev pašam nav tādas nostalģiskas sajūtas, redzot, ka nākamgad Eiropas čempionāts Latvijā tavs vienaudzis Jānis Blums, nu gadu jaunāks viņš par tevi, bet tomēr ilgs gads spēlēt kopā arī Kristaps Janičēnoks, arī tavs daudzu gadu komandas. Kur noteikti izmanto šo čempionātu kā smuku atvadīties no izlases? Varbūt arī spēlēs ilgāk, ja būs labi rezultāti un kas tur zina, olimpisko spēļu kvalifikācijas turnīrs vai nu mazums. Vai tev pašam nav skumīgi, ka tu varbūt visticamāk nespēlēsi Latvijas ilgas? Nu, visdrīzāk es nespēlēšu, bet vai es vēlētos, tas arī ir jautājums. Tā kā tas ir jau mana nedaudz prom no sirds, jau kādas, cik jau 5 gadus jau es neesmu spēlējis Latvijas izlasē, tā kā es par to daudz nedomāju, bet, protams, ja man piedāvāt spēlēt Latvijas izlasē, es to piedāvājumu izskatīt, jā, bet nu, kā lai saka, man ir palikuši pēdējie gadi un tās vasaras man ir ļoti dārgas, ko es... Tās tu vairāk vēl sev ģimenei? Jā, vēl sev ģimenei, tā kā es par to īpaši baigi neuztraucos. Es labāk skatos pa televizoru un fanoju līdzi Latvijā. Ar citu par basketbolu runājot, Aneti Jakobsone Žogot ir kļuvusi par WNBA čempionu. Tas wow sasniegums! Nu. Vai kādreiz večiem būs kāds NBA čempions? Tik drīz laikam nebūs. Nu, kāpēc ne? Kāpēc ne? Ja vienam paveicās un tiek iekšā un tajā pašā... Labā klubā. Labā klubā tiek iekšā pie sistēmas. Miličič, tikko beidz kārēm. Tikko gribēju pieminēt. Viņš arī NBA čempions. Jā, pa to iet runa. Tā kā tas jau, nu, tas ir rādītājs, jā, bet tev jābūt arī veiksmē, lai to... Kristaps, kas būs nākamais Latvijas NBA? Dāvs Bertāns vai Kristaps Porziņš vai Jānis Tīmā vai kāds cits? Nē, nu, Kristaps Porziņš viennozīmīgi. Jau nākamgad. Dāvim Bertānam ir šances, protams, bet es vairāk viņu saskatu kā Eirolīgas spēlētā. Plus viņš ir ļoti spēcīgā frančīzē San Antonio, kur jāatbrīvojās vieta. Noteikti. Kā runā, viņam, ka... Nu, viņš ir vispār ļoti traumatisks spēlētājs. Mets Boners varētu iet prom un viņa vieta tieši metējas. Ceturtā numura pozīcijā varētu aizņemt Dāvs. Viņam veselība jāsakārto. Ja viņam būs veselība, jo vispār jaunie pēdējā laikā, nevis pēdējā laikā, bet nu dragā tikai basketbolu, jā, baigi maz pievērš uzmanību fiziskai sagatavotībai. Tāpēc jo bāzi vasarai jāieliek un tāpēc varbūt labi, ka... tāpēc varbūt nedaudz man bažas rāda par Dāvi spēlēšanu NBA. Un tāpēc varbūt labi, ka Kristaps Porziņš šogad izlasi, viņš jūt, ka vajag vairāk investēja sevī. Nu, daudz jau to nesaprot Latvijā. Domā, o, ko tu nebrauc uz izlases, bet es domāju, ka viņš ir izdarījis pareizo soli un viņa laiks vēl ir priekšā, viņam ir 19 gadi. Tā kā es domāju, ka viņš bet Latvijas izlasē palīdzēs, tad to vajadzēs es vairāk. Viņš noteikti spēlēs NBA tāds talants. Nu, viņam jau pagājušajā gadā solīja 15. 17. Numuru draftā. Bet pareizi dar, ka viņš paliks Seviļā. Vēl es, gadu es domāju, ka noteikti, jo nākošu gadu viņš varētu tikt loterija pik. Tā kā, ja viņš tiks loterija pik, tas jau ir pavisam cita lieta. Kristap un Rodions Kuruts arī spēlēs NBA?
Vai nu, tu izvēlas redzēt, kādu viņu spēlu uz 16 čempionātā? Uz 16 redzēju izlasi talantīgi, mums ir divi saspēles vadītājs aizmirs uzvārdu, piedodiet. Nu, ir gan kāds tas bija? Tu komentēji? Zoriks. Zoriks, jā. Zoriks man ļoti patika, viņš spēlē tā, ka jau, nu, U18, U19 spēlētājs, bet abiem diviem ļoti daudz jāstrādā. Tā kā tas U16 nav rādītājs, jo mums kā jau mēs zinām, ka U18, U19 Latvijā labi džeki ir, bet daudz pazūd. Tāpēc, kad vienkārši nav kur spēlēt, jo Latvijā tas līmenis, mēs zinām, kāds viņš ir. Un ties, tos jaunos vienkārši nemīl. Viņi pazūd. Negrib ieguldīt darbu. Jā, pārēj no 18 līdz 22 gadiem ir vissarežģītākā. Kristap, mums vēl noslēgumā pāris nominācijas, kurās tu arī var izteikt savu viedokli. Nedēļas bulzai mēs gribam iedot Ventspilī par lielisku aizsargu piesaisti. Žans Peiners tagad ir komandā un Mairs Četmens. Ko teiks par šo aizsargu duetu? Es domāju, ļoti laba izvēle. Pa Mairi, es Četmen formu es nezinu, bet viņš bija labs saulēks. Es zinu, ka viņš ir ļoti labs spēlētājs, es viņu spēlējis es Triumfā kopā. Mēs viens otru ļoti labi zinām, tā kā es domāju, ka jums mēs šogad akal tiksimies. Tad Barons vienkārši spēlē. Nezinu. Kaut kad ir. No galas bet Žans Peiners ir arī ļoti labs uzbrukuma spēlētājs, kas viņiem ļoti palīdzēs uzbrukumā. Un es domāju, kad viņi ir izdarījuši pareizo izvēli. Kas būs Latvijas basketbola līgas čempions 2015? Ventspils vai VF? Grūti pateikt, ir septembrī. Vai Barons? Nē, nu, ja jūs paliekat līdz galam? Mēs te varam pasmieties tagad, bet pa lielam tad VF un Ventspils, nu, tas ir te jāmin. Ja tu izvelc lapiņu un paskatās... Tagad skatoties uz sastāviem šobrīd, Es saku Ventspils, jā. Nu, Vefs tomēr ir nepieredzējis komandu, bet viņi var ieskrieties beigās, tā kā to nezinu. Viņi jauni labi latviešu spēlētāji, bet nu, pa melniem es nezinu. Vismaz, cik es dzirdēju, tad viņi tur skrien vienkārši, nu, jauni arī un dūli. Skrien un nepieredzējuši, jā. Nē, skrien pakaļ bumbai, bet visi kopā. Tas ļoti svarīgi, ka ir komandas kolektīvs labs. Nu, ko, starp citu, Mārtiņš Gulbs arī teica, ka uzvarēs Ventspils, tā kā šajā ziņā jums domas sakrīt. Nu, ko? Paldies Kristapam, sakam, ka esi atnācis. Paldies man. Kristaps Valters, paldies Pulk arī, ka tu atgriezies. Kristap, paldies jums ap divu saldumu, Edgars un Mauriņo. Paldies. Kāds prognozes šogad? Kas vinē Champions League? Chelsea vinē? Kā tur hokejā nobeigumā? Hokejā 0-0 vēl projām. 0-0 vēl joprojām, jā. Vičās un Dinamo. At Žagars jau te verzē rokas un spēlēsim mums mūziku vakar kvartālā. Un droši vien arī hokeja pakomentēs pēc 8. Kristapam vēlreiz paldies, ka vienmēr interesants viedoklis par visādām Latvijas basketbola tēmām. Tiekamies Latvijas basketbola līgas mačos. Čau! Čau! Tu klausies 5LV.